Ventspils tamatu mājā sestdienas sola kafiju un stāstu par kafijas vēsturi, un nekādā gadījumā neatkārtošoties 18. Gadsimta situācija, kurā Ventspils tamatnieki nedrīkstēja savās kāzās viestiem piedāvāt kafiju. Latvieši pazina arī zīļu un cigoriņu kafiju, un tieši ozolzīļu kafiju amat mājā sestdien piedāvā Skandavas novad muzejs un amatniecības centrs. Tiem, kas vēlas uzzināt par kafijas izmantošanu skaistumkopšanā, tiks piedāvāts recepts no pirtnieces krājumiem. Sestdien amat mājā notiks arī jaunas apdruku darbnīcas prezentācija. Tātad 28. Februārī no 12. Dienā līdz 3. Amat mājās mažos kafiju.